Ar likuma grozījumiem paredzēts aizstāvēt darbinieku tiesības, veicot darba pienākumus, izmantot latviešu valodu un netikt diskriminētiem ar nepamatotām prasībām pēc svešu valodu zināšanām, kā tas nereti noticis līdz šim, kad jauniešiem krievu valodas neprasmes dēļ tiek atteikts darbs. Turpmāk tikai atsevišķos gadījumos, ja svešu valodas prasme darba veikšanai būs objektīvi pamatota, to drīkstēs prasīt. Piemēram, ja darba izpilde ir saistīta ar ārvalstīm. No rītdienas šīs krievu valodas uzspiešana būs beigusies, un tas ir diezgan vēsturisks brīdis, kurā mēs šo diskrimināciju beidzam. Bet bankomātos no nākamā gada drīkstēs izmantot tikai latviešu valodu un kādu no Eiropas Savienības valodām. Šo jaunā prasība izsauca asus iebildumus no partijām Latvija pirmajā vietā un stabilitātei. Nu, tas ir pilnais absurds. Kā var aizliegt izmantot krievu valodu bankomātā? Latviešu valodu jau lielāka daļa Latvijas pilsoņu pārzina un ļoti labi pārzina. Tā vērsta pret 70+ pilsoņiem, nelatviešiem un arī turistiem. Ejiet vēl tālāk. Ja gadījumā ieliek cilvēks iekšā kartīti bankomātā un viņam vārds ir Sergej vai Andrej vai kaut kā vai Oļeg, nu tad vispār viņam nevajag naudu dot. Viņam vienkārši Latvijas teritorijā naudu dot nevajag. Šī ir tā daļa no tās piekāpības politikas, kas mums ir bijusi šajā valstī vairāk kā 30 gadus. Un kāpēc mēs esam tajā situācijā, kur mēs esam šobrīd? Ka mēs runājam par to, ka mums ir divkopiena sabiedrība. Tieši tādu cilvēku dēļ kā jūs, Liepiņas kundze. Lai kredīti iestādes varētu ieviest jauno nosacījumu, kas prasa bankomātu pārprogrammēšanu, plānots, ka šīs izmaiņas stāsies spēkā nākamā gada 30. janvārī. Mandara Līcīte, Latvijas televīzija.